šodien labā komplektācijā ar Flamingo un Audi RS3. Bija daži jautājumi par cenu. Cena no 63 700 eiro. Labs. Bet šī komplektācija, protams, ir dārgāka. Tātad mēs no 63 tūkstošiem ejam plus 20 tūkstoši. Un tad var dabūt šādu te zaļu Audi. Tas ir pārsteidzoši, ko no tiem 2,5 litriem var dabūt ārā. Skatāmies. Nu, cēliens ir nevāžs. Nevāžs cēliens nav tik viegli braukt mierīgi ar šo auto. Galīgi nav. Nedaudz kā izskatās displeja. Forši, ka displejs arī var adaptēt. Var uzlikt klasiskos rimbuļus rekordu. Lielāku, mazāku var uzlikt RS Performance. Ar te var pamainīt izkārtojumu. Šis gan drīz no viens puses labāk patiek. Diezgan liela karta. Ātrums. Redzams. RS Runaways. Nu, te tā godīgi sakot ir baigi grūti, jo ātrumā, kurā ātrumā tu esi, ir tikpat liels, kā ātrums, ar kuru tu brauc. Šis man varbūt vismazāk patika no iespējamām displeja adapcijām. Bišķiņ sacēlies ar vēņš, turpinam braukt ar RS3 un tu skaties iauto.lv, piesako mums gan Telegram, TikTok, draugi, Twitter, Facebook, Instagram, liekam aktuāls jaunums no auto industrijas un arī par satiksmi.